Ilgi gaidīta televīzijas pirmizrāde. Pazudis Ukrainā, Markuss atrasts Latvijā. Skaudrs stāsts, kas savienos divas valstis, neskaitāmus likteņus un atklās baisus noslēpumus. Rihards Lepers. Kā tu to var zināt? Agnese Cīrule. Iemīļoti pašmāju un ukraiņu aktieri 8 sēriju krimināldrāmā Markuss. Markussam ir jāizdara izvēle. Detektīvu ceturtdienās no 8. oktobra 9:00 vakarā 360 TV.